Kukuļa ņemšanā apsūdzētais Ilmārs Rimšēvičs iepriekšējā tiesasēdē jau noraidīja visas apsūdzības un pauda, ka gaida attaisnojošu spriedumu. Viņš apsūdzēts par kukuļa apmaksātu atpūtas braucienu pieņemšanu, par kukuļa naudas pieņemšanu un arī par noziedzīgi iegūtu finanšu līdzekļu legalizēšanu. Šodien attālināti pēdējo vārdu sacīja apsūdzētais Māris Martinsons. Viņam inkriminēta kukuļņemšanas atbalstīšana. Prokurors skaidro, ka Martinsonam bijusi starpnieka loma, un viņš saņēmis 10% no kopējās kukuļa summas. Šo tiesas sēdi un apsūdzēto sacīt to tiesa neļāva ierakstīt, tikai noklausīties. Martinsons lūdza tiesu viņu attaisnot. Rimšēviču kukuļojas neesot, un pēc prokuratūras paustā tiesas sēdēs viņam vairs neesot skaidrs, par ko tiekot apsūdzēts. Pēdējo vārdu tiesa uzklausīja arī no SIA MM investīcijas pārstāvis. Šīs uzņēmums apsūdzēts kukuļu legalizācijā. Uzņēmums aizstāvību nemainīja un vainu noraidīja. Ilmārs Rimšēvičs pēc tiesas atteicās komentēt savu aizstāvību un šodien izskanēja šo. Viņš reklamēja grāmatu, kurā esot visa patiesība. Jums jālasa šīta grāmata. Tur viss tās atbildes ir. Jums veicās, ja? Apsūdzības uzturētāji prasījuši tiesai sodu Rimšēvičam brīvības atņemšanu uz 6 gadiem konfiscējot mantu, bet Martinsonam brīvības atņemšanu uz 5 gadiem ar arestētās mantas konfiskāciju. Savukārt uzņēmumam MM investīcijas 3 miljonu eiro naudas sodu un arī mantas konfiskāciju. Tagad tiesa gatavo spriedumu, kuru paziņos nākamnedēļ. Dāvids Frenfelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.